Krievu tautas pasaka Muļķītis Ivans un princese Marja. Karlim bija meitiņa Marja, liela jo liela gudriniece. Paskatās uz cilvēku un visu redz, kas tam uz mēles un kas uz sirds. Lai nu vai kā, bet Karlim sava meita jāizprecina. Viņš paziņoja tai savu gribu. Labi, tētiņ, saka princese Marja. Tikai man ir savs paradums. Mani par sievu dabūs tas, kurš mācēs ar mani parunāt. Tā arī paziņoja visiem, kā bagātajiem, tā nabagajiem. Pavēlēja izkurināt krāsni karstu jo karstu, pati apsēdās, strādā rokdarbu. Precinieki sabrauca izgreznojušies zeltā un samtā, visādi augstmaņi un karaļdēli, ienāk gan istabā, bet tur tā sakurināts, ka precinieki nejaudā ar princesi Mariju parunāt. Tik vien saka, sveika, kāpēc šeit tik karsti? Bet princesi Marija atbild, te mans tētiņš cepa kaiļus. Tiem vairs nav tālāk ko teikt, bet ciemā dzīvoja trīs brāļi, divi gudri, trešais muļķītis Ivans. Padzird brāļi, ka karalis precina meitu un pošas iet precībās. Brālīši, ņemat mani līdzi, saka Ivans. Šie smejas. Kur tev jāiet? Ej labāk muļķīt mēslus vest. Brāļi nogāja pilī. Sveika, princese Marja, kāpēc šeit tik karsti? Te mans tētiņš cepa gaiļus. Tie stāv nezina, ko teikt. Vai tad gaļu cepšana būtu karaļa darbs, nosmējās princese Marja un parādīja abiem durvis. Brāļi pārnāk mājās, stāsta lamā princesi Marju. Muļķītis Ivans saka, tā iet, brāļi, kad mani neņemat līdzi. Apsegloja viņš āzi, uzsēdās tam mugurā, uzlika galvā daģa lapu un jāja pie karaļa uz pili. Jāj, ierauga zemē beigtu vārnu, pacēla to un paslēpa azotē. Jāj tālāk, uz ceļa guļ zemē veca vīze, pievāca arī to. Pie tilta ļaudis ar ratiņiem bija uzgriezuši dubļus, ielika kabatā arī dubļu sauju. Iejājā rāz tieši pilī. Sveika skaistule, viņš saka, te nu es esmu, kur tev tāds velnišķīgs karstums? Princese Marija atbild, tētiņš gaiļus cepa. Vai es arī nevarētu te izcept? Bet kur tavs gailēns? Ivans izrāva no paduses vārnu. Lūk mans gailēns, viņš saka. Princese Marija pat aci nepamirkšķināja. Izcept jau varētu, bet kur tev katliņš? Muļķītis Ivans izvilka vīzi. Lūk arī katliņš. Tas varētu noderēt, bet nav azaida. Muļķītis Ivans izņēma no kabatas dubļus. Te būs arī azaids, ja par maz atnesīšu vēl. Tad princese Marija pasmaidīja un lika pasaukt savu tētiņu, karali. Redz, nemaz nav muļķītis Ivans tāds vientiesītis, kā ļaudis domā. Ne viņa Ivanu, bet Ivans viņu izsmēja. Iepatikās viņi viens otram, un tā viņi apprecējās. Es biju viņu kāzās, medelu dzēru, gar lūpām aiztecēja, mutē netika. Gulēt mani noliku uz ozolkoka pēļa. Gulēju, abus sānus atspiedu. Tikko mājās pārvilkos. Jauki izpriecājos, kaut biežāk tā bijis.